Musti javno, basenu, rekla, Amberlige zdavanu. Nu, lec, sēdi. Nu, viens, pagaid. Ambiks arī, ej blakus Nellai. Jauno basēnu iemēģinām. Tikko pēc pirtiņas nāk meitenes. Viens, divi, trīs! Nu, lec, lec, Ambiks, lec, lec, lec! Nu, lec, nu, lec vēl! Nekas! Lec! Palēnām. Lec, tīrs ūdens. Nu, davai, viens. Nē, uzreiz jālec ir. Nu, viens, divi, trīs. Nu, kā, nav labi? Pamazām ir grūti. Nav labi, vēs, jā. Taisīt ciet, kāps iet ārā? Durtiņas pieveris, iet durtiņas, lai vējuši nepūš. Jo pūš, jā, es jūtu, jā, jā. Taisīt ciet? Jā, pat tiešām, vai nepūš vējuši, varbūt, ka tā labāk. Un tad reiz uzreiz pirtiņā. Mētiens prasa nofilmēt. Nu, es nāku. Ak, Dievs, te jau plūdiev ir. Te silti ir. Te ir kruta. Ē, nē. Nu, ko, kurš man būs dusmīgi? Nē, nevar mēs būt. Tad iedomājumā. Filmē, jā. Patīk! Pagaid no... Džumbi, džumbi! Jo viss lapšav ir. Forši? Patīk? Ē! Pocītas atlien! Jā! Dārznieki mani! Nu, mēs peldamies! Davai, Inese! Nu! Cik labi! Mani ūdens! Mēteņa tūsiņš! Ūdens man ir ceļus augšu, es nezinu, kāpēc! Mēteņu ballīte šodien, jā? Varbūt pasūtas ceļus! Mēs iemēģinām jauno basēnu! Baigi labais! Ami, drīz ārā jāiet pasildīties! Nu, nē, labi! Iemēģinām! Mūsu jauno basēnu, rekur, Amberlīgas dāvanu. Tev nebūs ievaru būs jūtadā. Nē, nē, nē. Savējā man ir. Atbraucis tie būs, es redzu, Nella. Parādi, tev jauno basēnu. Tā super ir basēnu. Rekur, Ambi, kuņ jauno ir kalpustīnu. Mēs no pirts esam jauno kalpustīnu. Modēlēji, poši, Nellai, džupījām. Peldēju! Peldēju! Ļoti laba. Ļoti laba. Citu vārdu nav. Bombačka. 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 Tā esi viena. Meiteni, tam ir nedīja, ka ūdens izmaka tā ir malā. Ļoti labi. Nu, man grēķinē. Nu, es pēlādu. Man plītas nevar likt jau ūdens. Mēs neesam līdzi, jā. Mēs esam balsustīvi. Mums ir kā, kas tīstā galas. Jā, jūras jau mēs būtu. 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 Ir ieslēdz. Davai! Nē! Uuuu! Uuuu! Uuuu!
Pievienojās. Džumpi, džumpi! Jā? Tev ir augsti. Tev ir noslaucis pēc pirtiņas. Arī nost. Tev nemā. Džumpi, džumpi! Džumpi, džumpi! Džumpi, džumpi! Visi ūdens ārā! Vali! Manam dārzam, rekur. Mā, es jau redzu. Tā rūdas. Āli, tu jau tev galva nebija. Tā vienmēr. Tu, apšaksti?